Es pats esmu rīznieks, dzimis un audzis Rīgā līdz kaut kādiem, liekas, ka 10 gadiem, tad kaut kāds 2 gadus nodzīvoju Ikšķilē, tad atgriezos Rīgā un tad uz Liepāju pārvācos uz sporta internātu. Es atceros, ka atnācu no skolas mājās vienu dienu un uzreiz pirmais jautājums mammai bija, ko tu domā darīt nākotnē. Un es tāds apmuls teicu, es nezinu, droši vien, ka spēlēt futbolu. Tad viņa pastāstīja, ka ir interesi no Liepājas un ka ir iespēja doties uz turien spēlēt. Un lēnā garā izvērtēju visu plus un mīnus un izdomāju, ka tā iespēja jāizmanto. Ģimenē gan mamma, tētis, brālis, māsa, viss vairāk tā pa mākslas nozarņāmās un es vienīgais biju tāds sports, tā kā aizvirzījies kaut kā nesaprotam. Un sākas vispār ar karatē kāds 2 gadus. Tad es vēl īsu brīdi biju gan hokejā, gan tenisā, gan peldēšanā, bet uzreiz pēc 8. dzimšanas dienas nākamajā dienā. Mammas draudzenes dēls trenējās futbolā un piedāvāja man arī aiziet un tā vienu dienu sāku un neesmu arī beidzis joprojām. Tāda amizāta epizode bija, ka mēs arī ar Metlurgu laikā vēl ar savu komandu uztaisījām tādu aplīti un virzījāmies ar bumbas priekšu un tas videoklips arī nonāca līdz visiem ESPN, līdz Eurosportam un tā tālāk. Jā, mēs tur kaut kā savā komandas iekšēnē par to sākām domāt, un tad rezultāts to atļāva darīt, tad arī trenerim neko nesakot, to izpildījām. Es esmu īstenībā visur uzspēlējis. Es pat vārtos esmu dažās spēlēs stāvējis. Uz Liepājas aizbraucu kā centra aizsargs. Un sanāca tā, ka vienu gadu bija daudz traumas manā gadu komandai, un treners man pavirzīja nedaudz uz augšu. Un tā arī aizgāja jau spēle. Pussardzībā un arī uz pieaugušo futbolu jau vairāk aizgāja kā pussargs nekā kā centra aizsargs. Es ļoti labi atceros, ka es skatījos 2-2 ar Turciju, ka nospēlēju arī pirmo golu atceros un otro golu atceros. Vēl atceros, kā skrēja uz virtuvi, mammai teika, ka izlīdzināja rezultātu. Mīļākie spēlētāji, droši vien jau, ka Mārs ir Pakolskis tā kā visiem, kas auga pa to laiku. Tie, kas spīdēja tajā laikā, tie arī bija mīļākie. Es domāju, ka katram bērnam, kas nodarbojas ar kādu sporta veidu, kur ir iespēja pārstāvēt savu valsti, ir sapnis kādreiz to izdarīt. No, tas viennozīmīgi gods, tas ir lepnums. Tas man arī bija sapnis jau no bērnības, tā kā es esmu ļoti lepnis un priecīgs, ka man ir izdevies sasniegt.